Rīt aprit 80 gadu kopš lielākās un postošākās ugunsnelaimes Latvijā. Ludzas lielā ugunsgrēka 1938. Gada 11. Jūnijā. Visa Ludza deg, steidzieties mūs glābt. Tā izmisušie ludzānieši zvanīja uz apkārtējām pilsētām todien, kad uguns aprija pusi ēku Ludzā un 2000 dzīvotāji palika par nabagiem. Šodien Ludzas ļaudis maz ko zina par tās dienas notikumiem. No Ludzas turpina Judita Čunka. Vulfa Franka fotogrāfijas no Ludzas novadpētniecības muzeja fondiem ir viens no retajām vizuālajām liecībām ugunsgrēkam. Nodega 371 ēka, dzīvojamie nami, kas bija galvenokārt no koka un sabiedriskās ēkas. Liesmas iznīcināja arī 118 veikalus, jeb 80% no tirdzniecības vietām Ludzā. Nodega darbnīcas un sīku uzņēmumi, kas piederēja ebrejiem. Uzliesmoja un kā milzīgs sārts nodega arī katoļu baznīca. Bez pajumtes palika gandrīz puse no 5600 pilsētas iedzīvotājiem. Šajā tukšajā vietā bija arī dzen atradusies agrāk tā tipogrāfija, kur arī bija uzsācies tas lielais ugunsgrēks. Tipogrāfijas saimnieka kalpone bija gludinājis veļu ar ogļu gludekli. Iznesus ogles, kas palika, pēc tam atstājusi pagalmā bez uzraudzības. Un pūtis stiprs vējš, bet tipogrāfijas bērniņos glabāja ļoti daudz papīra. Un tas vējš bija aizpūtis dzirksteles, un dzirksteles bija aizdedzinājušas mājas bērniņus, un tā bija arī izcēlies tas ugunsgrēks. 1938. Gada 11. Jūnijas bija ļoti karsta un vējaina diena, gluži kā šodien. Lielais vējš ļoti strauji dzina liesmas uz priekšu, un 2 stundu laikā uguns jau bija aptvērusi 6 pilsētas kvartālus, tostarp arī šo vietu. Uguns virpulis un dūmi bija tik lieli, ka tos varēja redzēt pat 18 km attālumā. Akas ātri izsmēla sausas. Ļaudis roku rokā padevas paiņas no Ludzas ezera. Ar liesmām cīnījās 21 ugunsdzēsēja komanda no visām Latgales un Vidzemes pilsētām, bet kopējais dzēsēja skaits sasniedza 1000. Ludzas policisti un ugunsdzēsēji nonāca neapskaužamā situācijā. Kamēr viņi dzēsa citu īpašumus, nodega pašu mājas. Izmisusī Ludza meklēja palīdzību galvaspilsētā. Apslāpēt ugunsgrēku izdevās vien pēcpusdienā, kad no Rīgas ieradās speciāls vilciens ar ugunsdzēsējiem un jaudīgu tehniku. Mediķu palīdzību vajadzēja ap 200 cilvēkiem, lai gan nelaimes apmēri bija milzīga, bija tikai viens upuris. No smagajiem apdegumiem slimnīcā mira viens iedzīvotājs. Viens otram palīdzēja, pieskatīja bērnus. Veda ārā no mājām tos vecos cilvēkus, jo bija tik liels karstums un tik tas ugunsgrēks liels, ka vajadzēja cilvēkiem pat doties ūdenī, stāvēt līdz kaklam, ūdenī turot mazus bērnus vai kaut kādas vērtīgas lietas uz pleciem ņemt, lai izturētu. Kā lasāms tā laika presē, Ludzas policija ar nodokļu inspekciju sarēķinājusi zaudējumus. Tie pārsniedza 3,7 miljonus latu. Vairums ēku nebija apdrošināts, tamdēļ simtiem ludzāniešu palika par ubagiem. Cietušo atbalstam izveidoja fondu. Romas pāvests Pijs 11. Atsūtīja cietušajiem 5000 latu. Līdz mūsdienām saglabājušās vien dažas ēkas no tā laika. Pēc ugunsgrēka krāsmatas nojauca. Bija aizdegusies mūsu pareizcīgo baznīca, aizdegās baznīcas kupols. Šīs trīs mājas, kas šobrīd ir tagad redzamas pie tagadējās stāvvietas, bet pagājušā pirms ugunsgrēka šeit bija tirgus laukums. Un te nu var redzēt, kā izskatījās tā apbūve. Baznīca kalnā zvanu tornis palicis un Karnicku kapliča ar Jaunos Marijas tēlu. Aptaujātie ludzānieši neko daudz nezina par to, kas pilsētā notika pirms 80 gadiem. Baznīca ir nodegusi laikam, jā. Lielais ugunsgrēks bija, jā. Bija stāstīts no vecākiem, jā. Viņa nebala na svieču. Es tad vēl nebiju nācis pasaulē. Man ir tikai 73 gadi. Neko neesat dzirdējis par lielo ugunsgrēku? Mani vecāki kaut ko par to runāja. Viss sākās no vienas mājas. Ludza saka degt. No kurienes tās zināšanas ir? No vecmamas stāstīja. Atpečātanai. Man mājās ir buklets no muzeja ar Franka fotogrāfiju no šī ugunsgrēka. Ugunsgrēks nāca kā skarba mācība. Nodegušās koka ēkas ar skaidu jumtiem bija celtas cara laikos. Vienotrai blakus bez mūra starpsienām.
1939. Gadā pārskatīja Ludzas abūves plānu, aizliedza celt koka namus un noteica, ka turpmākā ēkas jāceļ vismaz 8 metru attālumā viena no otras. Judita Čunkainis, Skupčs, Latvijas televīzija.